Latvijas Universitātes asociētais profesors Jāršs Skudra, labrīt. Labrīt. ASV spiegošanas skandāls kļūst arvien skaļāks. Ārvalstu presa ziņo, ka Savienotās valstis izspiegojušas vismaz 35 pasaules valstu vadītājus. Kāda ir starptautiskā attiecība prakse? Kā valsts reaģē šādās situācijās atklājoties spiegošanai? Nu, parasti reaģē ar to, ka izraida attiecīgos diplomātus, tie parasti ir vēstniecība darbinieki ar diplomātu statusu zemākā rangā, pasludina par personu non grata un izraida no valsts. Nu, Vācijas un Amerikas gadījumā tas visticamākais tuvākajā laikā nedraud, jo tā procedūra ir sarežģītāka. Un nu, vienīgais praktiskais solis, par ko šobrīd varam runāt, žurnāli Der Spiegel ziņo, ka 23. oktobrī Obama telefona sarunā ar Merkeli esot atvainojies un izteicis nožēlu. Tad kāda varētu būt Vācijas reakcija? Viena reakcija varētu būt tāda, ka iespējams opozīcija gribētu, lai tiek veidota parlamentārā izmeklēšanas komisija, ko kristīgie demokrāti, tātad Merkeles partijas pārstāvi, nevēlas pieļaut pēc visu spriežot. Vismaz vakardienas intervijas tā neliecināja. Tas ir viens variants. Otrs variants ir jautājums par to, būs apvienotajās nācijās Vācijas un Brazīlijas kopīgā rezolūcija vai nebūs novembrī. Trešais variants ir, Vācija varētu pievienoties, ko viņa nav izdarījusi. Tādai ASV, Lielbritānijas, Jaunzēlandes, Kanādas un Austrālijas slepeno dienestu savienībai, kas sauc piecas acis. Ar to sadarbojas Francija, attiecīgi vienošanos noslēgus kā ir Izraela un mūsu kaimiņa zemes Zviedrija un Itālija. Nu, Vācija varētu mēģināt noregulēt arī tādā ceļā šo jautājumu. Nekāda citu daudz iespēja nav. Bet Vācijas spēcdienesti joprojām skaidri nevar apstiprināt, ka šī te spiegošana no ASV puses ir tiešām notikusi. Kas attiecas uz apstiprinājumu, tad tas amerikāņu apstiprinājums pagaidām ir tāds, ka ASV prezidents par to visu nesot zinājis, runa ir par to laika periodu, jau sākot no 2002. Gada, kad it kā Vācijas kanclera telefona sarunas tiek noklausītas, ka viņš to nesot zinājis, ka nesot tādu uzdevumu devis 2010. Gadā, par ko tiek runāts. Tā ir viena lieta, un kas attiecas uz šo noklausīšanās praksi, nu tad tie pierādījumi balstās galvenokārt uz Edvarda Snowdena sniegto informāciju, un arī Vācijas spēcdienesti pēdējās dienās saka, ka viņiem ir bijis zināms, ka ASV vēstniecībā Berlīnē darbojas speciāla tātad Nacionālās drošības aģentūras un Centrālās izlūkošanas pārvaldes vienība, kuru nodarbojas ar telefonu noklausīšanos valdības kvartālā. Kā varētu ASV nāk klajā ar kādu atvainošanos arī citām valstīm, ja ar Merkeli ir Obama jau sazvanījies, būtu kāda nožēla atvainošanās, kāda būs ASV turpmākā rīcība? ASV, tas dalījums ir tāpat kā visos citos jautājumos republikāņi demokrāti. Republikāņi pārstāvu palātā ir skaidru un gaišu pateikuši, ka Amerikas Savienotās valsts taču dalās ar šo informāciju, vispār ar šo informāciju, ar izlūku informāciju ar Eiropas sabiedrotajiem un ne tikai, un ka kaut kādai atvainošanās kādā oficiālā veidā, ka tas nav paredzēts, ka tas nav jādara. Kas attiecas uz demokrātiem, tur pagaidām runa ir par to, ka šobrīd un turpmāk nekas tāds nenotiks. Bet Skudrs kungs, varbūt par citu tematu, kas iespējams dzīve Latvijā varētu ietekmēt vairāk. Prezidenta vēlēšanas Gruzijā Sākašvili ēra ir beigusies. Kāds izmaiņas var gaidīt no Margvelašvili? Es domāju, ka ir jāpieiet zināmam laikam. Tās problēmas, kas tur varētu rasties iekšpolitiski, Ivanišvili ir paziņojis, ka viņš atstāja premjera posteni, uzskata, ka savu politisko veikumu galveno viņš ir paveicis un sasniedzis, bet Grūzijas valdībā bija 6 politiskās partijas. Liela daļa no tām ar izteikti ārkārtīgi konservatīvu politisko nostāju. Tā kā, teiksim, tas ir jautājums par Grūzijas valdības stabilitāti turpmāko, ņemot vērā, ka vara pārvietojas vairāk valdības virzienā prezidentam, to pilnvaru būs krietni mazāk.
Es domāju, ka tas vienīgais nopietnais paziņojums, ja pareizi sakot, ir divi paziņojumi. Pirmais ir, teiksim, tāds paziņojums, kas nesola nekādus radikālus pavērsienus, ka turpināsies kurs uz Eiropas Savienību un NATO, tādā nozīmē attīstīs kontakts un tā tālāk. Par iestāšanos NATO, protams, nekāda runa nevar būt pārskatāmā nākotnē, bet, man liekas, daudz nopietnāks ir paziņojums par iespējamo tuvināšanos Krievijai. Arī Ukraina un Baltkrievija pagājušajā nedēļā aicinājusi Gruziju iestāties atpakaļ NVS, pēc tam, kad 8. Gadā Gruzija izstājās un tas, vai pastāv iespēja, ka Gruzija varētu atgriezties NVS valsts sastāvā? Nu, ja man būtu jāvērtē pēc Ivanišvili izteikumiem, es teiktu tā, ka varbūt negluži iestāšanās NVS, varētu būt runa par kaut kādu citu attiecību formu, jo ir pilnīgi skaidrs, ka Krievija iedarbinās tiklīdz politiski, tur tā situācija puslīdz būs skaidra, Krievija iedarbinās ekonomiskās sadarbības mehānismus, piedāvās kādus atvieglojumus un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka Krievija darīs visu iespējamo, lai izmantotu pašreizējo situāciju, un sekos politiski un citi žesti, lai tuvinātu Grūziju atpakaļ NVS. Tad ir cerības, ka Grūzijas un Krievijas attiecības varētu uzlaboties, un tur nebūs tā kā pa naža asmenī pierobežā tā situācija? Nu, tas lielā mērā būs atkarīgs no tā, ko darīs Ziemeļosetijas un Abhāzijas vadītāji, vai ne? Kuri, nu, protams, nav gatavi jebkāda veida tuvināšanās pasākumiem, gan politiski, gan citādākā ziņā. Tā kā tur problēma ir pietiekoši daudz, bet kas attiec uz Ivanišvili un viņa piekritējiem, tur viennozīmīgi ir skaidrs, ka viņus interesē galvenokārt biznesu. Un vēl ārpolitikas jomā, vismaz Eiropā, tad svarīgākais arī viens no notikumiem vēlēšanas Čehijā. Tur jauns parlaments un varētu būt, ka valdībā atgriezīsies komunisti. Cik tas ir būtisks notikums? Kas attiecas uz Čehijas komunistiem, par viņiem jāsaka divas lietas. Nu, pagaidām neviena no politiskajām partijām nav paziņojusi par to, ka viņas ņems valdībā. Sociāldemokrāti spekulē ar ideju, ka sociāldemokrāti varētu būt ne valdībā, bet atbalstīt valdību. Tā ir viena lieta. Otra lieta, kas attiec uz komunistiem, tad par viņiem jāsaka divi fakti. Pirmais, ka tā ir vienīgā komunistiskā partija Centrālā un Austruma Eiropā, kura nav izdarījusi nekādas izmaiņas politiski ideoloģiski savā programmā pēc 1991. Gada, Sirpi un Āmuru nomainījuši ar ķiršiem, nav iesaistīti skandālos, tai skaitā korupcijas skandālos, un līdz ar to, kā saka, dzīvo zaļi. Bet šodien, starp citu, Čehija atzīmē savus nacionālos svētkus, valsts neatkarības pasludināšanas gada diena kārtējā. Nu, vienīgais, kas ir pilnīgi skaidrs, ka tas spēku sadalījums pēc šīm vēlēšanām liecina par to, ka ir sagaidāms politiskās nestabilitātes periods. Ja vien nenotiks brīnums un tās daudzās politiskās partijas, pavisam septiņas, kas ir parlamentā pārstāvēts, nespēs izveidot kaut kādu puslīdz stabilu valdību. Tā kā nu, no tāda viedokļa, teiksim tā notikuma attīstība Čehijā, nu, viņi liecina, ka kaut arī viņiem ir augstāks dzīves līmenis un ekonomikā sasniegums, faktiski tā kā vairāk, bet daudzas lietas ir tādas pašas kā Latvijā, jo tas miljardieris slavenais, kurš negrib iet valdībā ar savu partiju, ir solījis valsti pārvaldīt kā uzņēmumu, un es teiktu tā, viņš man stipri atgādina Zīgeristu un Tautas partijas līderis vienā personā. Čehija bija viena no tām valstīm, kas krīzes laikā turējās ilgi līdzīgi kā Polija, kur nebija recesijas. Vai šī politiskā nestabilitāte var arī negatīvi ietekmēt ekonomiku Čehijā? Nu, ekonomika Čehijā piedzīvo tādu pavisam nelielu lejupslīdi šajā gadā. Nu, gads vēl nav beidzies, bet tā prognoze ir apmēram mīnus 0,3%. Tā tad šogad un pagājušajā gadā bija mazliet vairāk tā lejupslīde, bet no nākamgad tiek prognozēts pozitīvs ekonomikas pieaugums, tā kā nu, nekāda nopietna krīze tur nav gaidā. Bet pat
pat neraugoties uz šīm politiskajām tās politiskās problēmas ir galvenokārt saistītas ar to, ka ir korupcijas skandāli, ir dažādas citas problēmas ar sievām, izlūkdienestiem un tā tālāk. Tur ekonomiskās problēmas ir tomēr pakārtotas. Liels paldies par sarunu! Paldies, skatnācāt!